pulkstens ir pusseši. Pusseši Liepāja, pirmdien. 24. oktobris kaut kā samedzīgs. Tur ir metaloks jau. Var teikt, jau. Baģi dūma, tikko ieraudzē. Un pat metaloks, tur kaut kas deg. Kaut kas daudz un dikti deg. Tur ir akmens baznīca. Tur ir jau. Varbūt mašīna, ne, nu izrādās, ka metaloks kaut kas deg. Jābrauc skatīties. Vispār augsts sarā, bet jāpaņem ritenis, jāiebrauc pazīties, kas tur ir.